Jābūt pietiekami drosmīgiem un vienreiz jāpārtrauc piešķirt nepilsoņu statusu bērniem. Tā uzskata valsts prezidents Raimonds Vējonis. Viņš jau vairāk kārt ir aicinājis likumā nostiprināt nepilsoņu bērnu tiesības jau ar dzimšanas brīdi saņemt Latvijas pilsonību. Prezidents gatavojas drīzumā nosūtīt Saeimai attiecīgu likuma projektu. Bet šodien uz diskusiju Rīgas pilī bija aicināti eksperti. Turpin Judīta Čunka. Uzrunājot diskusijas dalībniekus, prezidents uzsvēra, ir jāpārvar baiļus, lieksnes un jākļūst drosmīgiem. Pēc 26 gadiem pienācis laiks atteikties no nepilsoņa statusa piešķiršanas. Netiek un netiks mainīta naturalizācijas kārtība jau esošajiem nepilsoņiem. Priekšlikumi attiecas vienīgi uz bērniem, kuri vēl dzims. Reģistrējot bērna piedzimšanu, viņam automātiski piešķirtu Latvijas pilsonību. Mums ir jāpieliek vienreiz punkts un, manuprāt, nu, ir laiks, ka to mēs varētu sākt darīt. To, vai mums pietiks gribēšanas, varēšanas to izdarīt, nu, to laiks, protams, rādīs. Bet, kā jau es teicu, pats svarīgākais ir, ka visi šie bērni ir mūsējie. Prezidenta iniciatīvu atbalsta tiesībsargs. Te ir runa par to, ka starptautiskās normas garantē, ka bērnam piedzimstot, viņš ir kādas valsts pilsonis. Un ja mēs redzam, ka mums vēl joprojām dzimst nepilsoņu bērni, tad tas nav pareizi. Nosakot šo te izvēles iespēju vecākiem, ja, ka viņi, reģistrējot bērnu dzimšanu, var atteikties no Latvijas pilsonības, bet pierādot to, ka tas bērns būs kāds cits valsts pilsonis. Bērns nevar palikt bez pilsonības, jo tas nozīmē, tad viņš paliek kā bezvalstnieks. Tas nav pieļaujams. Pēc oficiāliem datiem nepilsoņu statusu savām atvasēm izvēlas apmēram 20% nepilsoņu ģimeņu. Kopumā nepilsoņu status ir nedaudz vairāk kā 6000 bērnu. Pērn reģistrēti 52 jaundzimušie. Kardināli samazinās to jaundzimušo skaits, kas kļūst par nepilsoņiem, un faktiski par nepilsoņiem paliek tikai tādi galvenokārt, nevis kas izvēlas palikt par nepilsoņiem, bet tiem, kuriem viens no vecākiem ir kāds trešās valsts pilsonis. Viņam ir nepilsons un trešās valsts pilsonis, un faktiski viņam nav tiesību kļūt uzreiz par Latvijas Republikas pilsoni. Un tāpēc statistika zināmā mērā varētu būt pat mānīga, pasakot, kad iespējams kaut kāda daļa vecāku izvēlas nereģistrēt bērnu uzreiz Latvijas pilsonībā, bet izvēlas viņu atstāt kā nepilsoni, bet tā tas nav. Prezidents plāno jau nākamnedēļ likuma projektu iesniegt izskatīšanai parlamentā. Saimā gaidāmas lielas diskusijas, jo tas vienmēr ir bijis politiski karsts jautājums. Uzspiest par varītēm Latvijas pilsonību, nu, tas nav risinājums, jo varbūt cilvēki nemaz nevēlas, lai viņu bērns iegūtu Latvijas pilsonību, bet gan kādu citu pilsonību, vai arī tā ir viņu apzināta izvēle, lai bērns būtu nepilsoņa statusā, jo tas nozīmē papildus nostāja ir skaidrs. Jo tas nozīmē papildus atvieglojums arī piemēram ceļošanā uz Krieviju. Un mēs esam par to diskutējuši arī parlamentā, tā nav tikai Nacionālās apvienības nostāja, tā šobrīd ir koalīcijas partiju nostāja. Pētījuma centra SKDS veikta aptauja par sabiedrības attieksmi liecina, lielākā daļa 76% aptaujāto atbalsta ideju par automātisku pilsonības piešķiršanu jaundzimušiem nepilsoņiem. Judīta Čunka, Krišāns Leitis, Latvijas televīzija.